Vairāk par politiķiem var pateikt zinātnieku, un Alberts Einšteins reiz teica tādas vārdas: pasauli, kas ir radusies pateicoties mūsu pašreizējiem domāšanas veidam, piedāvā problēmas, kas nav atrisināmas ar tā paša domāšanas veida palīdzību, kas ir tās radījis. Es ceru, ka mūsu cilvēki, gan televīzijas skatītāji, gan klātsošie pietiekoši saprātīgi, lai saprastu, ko es ar to gribēju pateikt. Tie, kas šīs problēmas radījuši, tie viņus nevarēs atrisināt, lai cik skaisti tie šodien runātu un kādus skaisti. Paldies!